Bet mums sporta studijā vēl palicis naivs jautājums, un šonedēļ tas skan sekojoši. Vai Jānis Tīma pāries uz 3-3 basketbolu? Nu, kā zinām, šajā sezonā Jānis kļuva par pirmo latvieti, kurš spēlējis Puerto Rico valsts čempionātā basketbolā, taču pēc četrām spēlēm jau viņš šo komandu pameta, un šobrīd atrodas Miami, turpina trenēties, bet nu, jautājums ir sekojoši, jā, domājot par olimpiskajām spēlēm. Vai Jānis Tīma, kurš palīdzēja novembrī Latvijas valsts vienībai kvalificēties uz pasaules kausu, es runāju par klasisko basketbolu, vai mēs viņu redzēsim vasarā Luka Banki kandidātu sarakstā, vai varbūt viņš jau domā par nākamā gada olimpiskajām spēlēm 3-3 izlases kontekstā, un jāsaka tā, ka viņa uzvārds 3-3 vidē nav piesaukts pirmo reizi. Noteikti sekosim līdzi, kā tad attīstīsies Jāņa Tīmas karjera, bet ar jums mēs tiekamies jau nākamreiz. Veiksmīgu nedēļu un uz tikšanos!